Es domāju, ka vajag vispār kaut ko pierunāt šodien savādāk. Nekā tagad. Vai ne? Es domāju, ka jāpamēģi priekš pierunāt lāčkus. Divi soļi Atcerēties aizmirsto Svaļu gaisu pieskāriens Glāza palos kūstošās atmodas vairas Virs horizonta pacēlēs kāsis Viņa uzrunā Bet tu pazūdi Pavasara eiforijas kaislīgajās rotaļās Nekas Vienvergē pavasaris Priekšā visa vasara Pamakājies!